Šīs ir pieci. Un kā jau solījām pirms brīža... Mums ir viesis! Režisora Adriāna Rozes ciemos pie mums pilnīgā vakarā. Labvakar! Labs vakars! Pirms mēs vēl neesam aizrunājušies un aizmirsuši, ķersimies uzreiz pie lietas. Pirmā kompozīcija, ko tu mums šovakar atnesi, Avishai Cohen ar It's Been So Long. Kas tad ir stāsts par šo dziesmu? Avishai Cohen ir man ļoti mīļš izpildītājs, džez mākslinieks kontrabasists, kuram ir savs trio, bet šis ir tāds viņa... Gandrīz solo gabals, kur viņš pats spēlē gan kontrabasu šajā skaņdarbā, gan arī pats dzied. Jā, nu tas ir tāds mans atmiņas no Rīgas doma kurskolas laikiem, kad es studēju džez mūziku, tad tādēļ man džez joprojām ir ļoti, ļoti svarīga, svarīgs mūzikas žanrs manā dzīvē. Tev tas ir svarīgs mūzikas žanrs dzīvē, vai tu pati arī kaut ko dari šajā jomā? Nu, tagad nesanāk īsta laika, izņemot varbūt mājās, gatavojot testu, uzdziedāt, bet, kad es studēju, jā, tad es diezgan daudz arī muzicēju ar dažādos sastāvos Rīgā un braukājām apkārt. Jauki laiki. Sāksim mēs ar kaut ko pavisam, pavisam aktuālu. Nesen mēs pamanījām, ka tu meklēji lapu pūtēju. Kādiem mērķiem tas bija paredzēts? Jo vasarā, protams, karsts un tā. Zin kā, vasarā neviens lapupūtējs neizmanto. Bet tas bija patiesībā projektam, kas tuvojas noslēgumam un pavisam drīz šajā mēnesī, kurā mēnesī mēs esam? Jūnijā. A, ne, jūlijā, tad nākamajā mēnesī. Tūlīt jau būs. Jā, nu, tā kā tūlīt būs tiks laists klējā jauns produkts. Tā, to nosauksim, tas ir grupas Bandmaster videoklips. Un lapapūtēs bija videoklipa filmēšanai. Mēs esam gandrīz visu klipu nofilmējuši. Mums ir vēl viena pusdiena nepieciešama. To mēs izdarīsim jaunedēļ. Un tad jau aptuveni, es domāju, uz kādu 13. Visticamāk vēlākais 13. Jūliju gaidiet jaunu Bandmaster videoklipu. Cik daudz tu var atklāt? Vai mati plivināsies, vai kleitas plivināsies? Vai kāds plivināsies? Kas Jā, plivināsies? Mati plivināsies viennozīmīgi. Matiem būs ļoti liela nozīme šajā videoklipā. Tas būs tāds simbolisms. Gan simbolisms, gan arī viens no tādiem aizliegumiem. Bet videoklips... Es domāju, ka katrs videoklipu gal galā vienmēr mūzikas videoklipiem ir brīnišķīga lieta, ka to katrs skatītājs var interpretēt, kā grib. Mūzikas videoklipos būtībā nav noteikumu, nav ierobežojumu. Un tieši ar šo ideju par noteikumiem, ierobežojumiem, likmēm es spēlējos, jo viss stāsts ir tieši par ierobežojumiem. Par tādu pseido pasauli, nezināmā vietā, nezināmā laikā, kur viss ir pakļauts ļoti striktiem noteikumiem, un gandrīz tāds pusmilitāra sistēma, un viens no šiem noteikumiem ir tāds, ka brīvi plīvojoši mati ir aizliegt šajā pasaulē. Un tad jūs redzēsiet, jā. Būs cīņa ar likumu. Jā, nu, tas patiesībā stāsts ir par to, ka mēs bieži vien gan paši neapzinoties, gan valstiskā mērogā, gan politiskā mērogā, gan sociālā mērogā, mēs ļoti gribam, lai visi piekrīt mūsu viedokļiem, vai lai visi rīkojas tā, kā kāds ir iecerējis, vai kāda sociāla grupa vai politiska grupa iecerējis. Un man liekas, ka tā būtu ārkārtīgi garlaicīga pasaule, ja visi būtu absolūti vienādi. Tad gaidām mēs jauno Bandmaster video, bet Adriāna, vai ir vēl kādu projektu, kas šobrīd prasa tavu uzmanību un pie kā tu darbojies? Jā, nu, films vienmēr prasa ļoti daudz laika un tas ir ļoti ilgs process. Šobrīd tapšanas stadijā, bet nu tādā absolūti scenārija un izpētes procesā ir vairāki filmu projekti. Viens dokumentālās filmas projekts un viens spēles izfilmas projekts. Un tā jau parasti liekas, ka mēs noskatāmies filmu televīzijā vai kinoteātrī, un tas liekas ātrs process, bet patiesībā tas ir ļoti skatīšanās jau nav īpaši ilgs process. Bet... Jā, nu atkarībā no īsfilma vai pilnmetrāžas filma, bet tas ir ļoti, ļoti laikietilvīgs process. Novembrī pirmizrādu piedzīvoja tava izfilma Rīgas kungi. Uh-huh. Un ko tad tu vari pastāstīt cilvēkiem, kas varbūt šo pirmizrādu ir palaiduši, šo izfilmu palaiduši garām? Par ko tad ir šie kungi? Faktiski, jā, tas bija brīnišķīgs projekts, kas turpina dzīvi joprojām festivālos, gan Latvijā viņš radīts vairākos festivālos un turpina dzīvi ārvalstīs. Bet tas bija stāsts par...
faktiski par tādu mūsdienu maskulinitātes pētījums. Mūsdienu pilsētnieku maskulinitātes pētījums. Un kā tādu piemēru, caur ko es to pētu šo mačo vai maskulinitāti, piemērs bija velokurieru kopiena. Un tad kā tāda metode, es, protams, sekoju viņu ikdienai, bet kā metode, vēl viena papildu metode, ko es izvēlējos, bija, mēs ierakstījām viņu rācijas sarunas, jo velo, kur ir kopienai, kurai mēs sekojām, viņiem ir ļoti, ļoti intensīva komunikācija rācijās, viņi caur dienu runā un komentē to, kas noteikti pilsētā un viņi nekad nav vieni. Nē, viņi absolūti nav vieni, viņi, man liekas, arī nekad nespētu ilgstoši būt vieni. Un faktiski tā, jā, un filma par to arī ir par to, kāds ir mūsdienu vīrietis pilsētā un kā šajā gadījumā šī grupa reaģē uz notikumiem pilsētā un patiesībā par tādu arī cilvēcību šīm netīrajām somām, jo velo, kur ir birojos bieži vien, ir dažādi attieksmi par velo, kur ir birojos, bet nevienmēr mēs saskatām kaut ko vairāk aiz šīm netīrajām somām. Lieliski. Adrien, vai tu vari mums atklāt, ar ko aizsākās tava radošā darbība, kas tev pamudzināja kustināt bildes, un vai tas bija apzināts vai neapzināts solis? Tik domāju, cik man tālu jāatkāpjas. Cik tālu vien var atkāpties? Cik garš vai īsts stāsts? Man liekas, ka faktiski man tā vizuāla pasaules uztver man ir vienmēr bijusi ļoti svarīga, un tas ir bijis veids, kā es uztveru pasauli, un bieži vien arī kā es komunicēju ar pasauli, jo es esmu samērā introverts cilvēks, bet man patīk, un varbūt tieši tādēļ man patīk vērot cilvēkus, un vērojot cilvēkus es saprotu labāk sevi, un galvenais, ko es arī mēģinu saprast, ne tikai to, kā cilvēki rīkojas un uzvedas dažādās situācijās, bet kādēļ. Jo, jā, tā apziņa vēl man mazai esot bija diezgan biedējoša, bet tajā pašā laikā ļoti aizraujoša un intriģējoša. Proti, apziņa brīdī, kad es sapratu, ka ik vienam cilvēkam, kurš man paiet garām pasaulē, ir savas domas, sava dzīve, par kuru man nav absolūti ne mazākā nojausma. Un tas man bija tāds, būtībā tāds maza bērna Big Bang. Un kopš tā brīža, jā, man vizuālais vienmēr bijis ļoti svarīgs. Izglītību gan es ieguvu citā jomā, kas man ir ļoti palīdzējis, proti es studēju politiku un filozofiju. Arī, iespējams, šī paša iemesla dēļ vēlāk studēju mūziku. Bet faktiski jā, pēc tam kādu brīdi strādāju radio, tad televīzijā, bet tas kino vienmēr man ir bijis tāds mērķis, uz kuru es virzos. Laiks ir noklausīties nākamo tevis atnesto dziesmu, Life of Donovan ar The King of All Birds. Kāpēc jā. Šādi izvēle? Brīnišķīgi izpildītāja. Atkal viņas balss ir šis džēza intonācijas, kas ir fantastisks, bet šis skandards man pēdējā laikā ir bijis ir ļoti bieži atkārtojis manā skaņu celiņā, jo tur ir brīnišķīgas harmonijas, vienkārši fantastisks. No vienas puses šī dziesma varbūt šķiet sākotnēji vienkārša, bet patiesībā tā struktūra un uzbūve ir ļoti, ļoti saudabīga. Un laiks ir vērt vaļā atmiņu klāda, kur arī Adriāna Roze šajā vakarā tiks pie sava atvēruma. Ierakstīsies iekšā. Tātad vienkārši jautājumi, vienkārši atbildes, tiksim tam cauri un viss būs kārtībā. Labi. Es esmu gatava izgāsties. Okay. Karsts vai augsts? Augsts. Labākais gada laiks. Rudens. Tas lielākais projekts līdz šim. Lielākais līdz šim. Laikam tomēr... Pirmais gribētu teikt, protams, Rīgas kungi, bet man liekas, ka iepriekšējā filma, kas bija nominēta Lielajam Kristapam, dzimuši Rīgā talanta formula, pēc apjoma bija lielāka. Ņemam uz apjomu. Lielākie nedarbi? Lielākie nedarbi? Nevar jau tā sāstīt, mamma klausās. Sveicinu mammai. Ja, es nevaru stāstīt godu vārstu, tāpēc, ka es pēdējo reizi, kad es biju radio 5 stāstot par filmu, es pastāstīju mammai, ka es braucot ar velosipēdu neveikli saskrējos ar kājām gājēju un iekritu
kāpņu padziļinājumā un pārsita lūpa, man bija četri šovs, un tad man pēc tam bija jāskaidrojās. Jā. Pa, to tu stāstīji ēterā? Jā, to es stāstīju ēterā. Es tiešām aizmirstu, ka mamma klausās, un es viņai to nebija stāstījis, lai viņa neuztraucās, un es aizmirstu, ka mamma klausās, un beidzas ēters, un man ir zvans, un es tajā brīdī saprotu, kas ir noticis. Un tad, jā, tad man bija jāskaidrojās, ka, jā, nu, jā, faktiski, tas ir lielākais nedarbs būtībā, jā, es nepateicu mammai, ka es pārsītu lūpu. Pēdējā reize, kad tu meloji? Es meloju katru dienu. Kino ir meli. Ok. Mīļākais dzīvnieks? Mīļākais dzīvnieks? Man patīk dzīvnieki vispār, bet man tāds nav mīļākais. Es pēdējā laikā esmu... ļoti iecienījusi akitas suņus. Tie man šķiet brīnišķīgi cēli. Suņi... Man kā suņu nepazinējam, kāds var izskaidrot, kā viņi izskatās, kā es varu atpazīt. Viņi ir japāņu suņi, tad smilšu krāsas palieli salīdzinājuši. Jā, es pat nezinu, tādām picām ausīm. Nē, viņi ir brīnišķīgi suņi, viņi ir labi dresējami, un man liekas, ka, nu, ja kāds izvēlas pilsētā suni, tad man liekas, ka kita ir tāds viens no labākajiem. Bet vispār man patīk dzīvnieki, un tagad es skatos Sera Attenborough dokumentālo seriālu Afrika, un tur visi dzīvnieki brīnišķīgi. Super. Labākais dienakts laiks darbiem? O, nakts viennozīmīgas. Esmu absolūti nakts putnes, un es varu pateikt pat laiku. Tas ir sākot no pulksteni vieniem. Jo pulksteni vienos pēkšņi notiek kaut kādas gaisa svārstības, sevišķi pilsētā, un tad viss apklust stundas laikā līdz pulksteni diviem, un tad jau tu vienos jau tu vari sākt kaut ko rakstīt, un divos ir tāda sajūta, ka vienkārši viss tā kā nogriež skaņu. Jo pilsētā ir nogriezta skaņa, tāda sajūta, ka internets ir apstājies, un tas ir brīdis, kad beidzot var rakstīt. Tad līdz vieniem ir jāceņš neaizmigt, lai pēc tiem vieniem varētu sākt strādāt. Nu jā, līdz vieniem tā kā izsērfo visu internetu, sakārto māju un prokrastinē, cik vien var, lai izlasi pēdējos ēpašķus. Jā, izdēt dar visu, tā kā atlieko darbus, un tad ir tas pulkstēn viens, kad tu saproti, ka tu vairs nevar atlikt. Vai tev ir kāda mīļākā filma vai filma, pie kuras tu vienkārši atgriezties mēdz? Pie kuras mēdz atgriezties? Zini, es atgriežos šad tad pie filmām, bet ir tik daudz filmas, kuras es... es esmu vairākas reizes redzējusi Bicycle Thieves latviski, tas ir velosipēda zagļi. Absolūta itāļu neorealismu klasika, kas ir viena no manām mīļākajām filmām. Tad arī franču režisoru Karaksa filmā Mīlnieku stilta, laikam, latviešu valodā tulkojums. Un šī paša režisora arī filmas man kopumā ir ļoti mīļas. Jā. Tava bērnības antipātija. Jā, arī šāds ailīts man būtu atmiņu kladē. Man skolā bija antipātija visi tie skolēni, kuri lūdza un dīca atzīmes. Bija tādi, kuriem likās, ka viņi ir pelnījuši augstāku atzīmi, nekā viņiem ir ielikt. Un arī visi tie skolas biedri, kuri manuprāt darīja citiem pāri. Jā, tās bija manas antipātijas, ar kurām es varēju diezgan aktīvi strīdēties. Brīnišķīgi. Kāds ir tavs mīļākais dzēriens? Dzēriens? Es nezinu, cik ir pulkstens, ko var teikt. ja mamma klausās, tad ūdens. Sula. Ja mamma neklausās, tad viskijs. No dzērieniem uz ēdieniem, tad garšīgākais ēdiens tavā skatījumā? Meksikāņu ēdieni man, ar tiem man vienmēr var, man var pierunāt kaut ko. Man var uzpirkt ar meksikāņu ēdieniem, jā, taco un chili con carne. Bet, protams, ka man draugi teikt, ka tie ir meli, un draugi teikt, ka ar jebkādu veidu saldumiem man var uzpirkt. Uz priekšu vai atpakaļ? Uz priekšu. Sēdēt vai stāvēt? Stāvēt. Un noslēguma jautājums tāds mazliet dziļāks, Adrian. Ja tava
dzīve būtu filma, kāds būtu šīs filmas nosaukums? Nosaukums? Adriāna Roze nedara. To mēs izcītrojam. Kurš gan gribētu skatīties filmu par manu dzīvi? Diez vai kāds, bet nosaukums visticamāk būtu vai nu haoss, vai nu divreiz vienā upē. Kaut kas tāds, es domāju. Jo divreiz vienā upē neiekāps. Esmu mēģinājusi, bet nē, jāiet. Uz citu. Jāiet tālāk. Jā. Nav īsti jāpalt pa straumi, bet ir brīži, kad ir jāpalt pa straumi, jo tad tu tiec ātrāk uz priekšu. Citreiz ir jāpacīnās arī par to, ko tu tiešām gribi. Un, ja tu esi nedaudz papildējis tam garām, tad ir vērts paierēties atpakaļ. Super. Atmiņu klāt esam aizpildījuši. Adriāna Roze tikus pie sava atvēruma. Jei. Ja kādreiz būs papīra formātā, atsūtīsim. Droši vien, ka nē, bet mēs visi ceram. Izpalika zīmējums. Ja, nu, tas būs tad, kad būs papīrs. Tad, tad vajadzēs arī zīmējumu. Palūksim vēl kaut ko piezīmēt. Al Jay ar Taro turpinājumā pilnīgā vakarā. Kāpēc šādi izvēle? Es esmu no tiem cilvēkiem, un man ļoti daudz nosoda, un tas ir viss kārtībā, kuri dziesmu vārdiem īpaši nepievērš uzmanību. Man tomēr ir svarīgi, ja es klausos mūziku, man primāri ir mūzika, man primārs ir harmonijas un melodija un balss intonācijas un īpatnības. Bet no reizes uz reizi ir skaņdarbi, kuru tekstam es pievēršu uzmanību un kas man uzrunā. Un šī ir viena no tām dziesmām, jo šī dziesma ir par diviem brīnišķīgiem un man ļoti mīļiem fotogrāfiem, proti Gerdu Taro un Robertu Kapu karlaika fotogrāfiem, kuri bija gan kolēģi, gan pāris dzīvē un abi divi gāja bojā dažādos laikos, gāja bojā karadarbībā. Taro mira ātrāk, Taro mira Spānijas civilā kara laikā, pilsoņu kara laikā, un Roberts Kapa vēlāk uzkāpa uz mīnas, un šī dziesma ir par to, jā, kā viņi, par viņu dzīvi un kā viņi apvienojas pinsolē. Adriāna Roze ir ciemos pie mums un sākam mēs vēl nebijuši lietu. Pirmdienās šādu mēs nekad neesam darījuši. Tad es esmu izmēģinājumi trusītes. Pirmais izmēģinājumi trusītes. Tas tā slikti izklausās. Tad priecīgāk. Pirmais izmēģinājumi trusītes. 5 sekundžu likums pilnīgā vakarā. Tev tiks dotas 5 sekundes, lai šo sekundžu laikā atbildētu uz mūsu uzdotu jautājumu. Būs jānosauc 3 lietas šajās 5 sekundēs. Jā. Tātad mēs nolasīsim jautājumu un uzreiz sāks atskaita momentā. Nebūs ne gau, ne aiziet, ne sāksim. Jautājums un tikšķis. Atbildes, jā. Carmen, lūdzu, pirmais jautājums. Lūdzu, nosauc 3 lietas, ko nedarīt ziemā. Nečurāt pret vēju, nelaizīt metālu. Tātad, jā, mums ir punktu skaits no 5, mēs skaitām. Es gan drīz iekļāvos ar to trešo. Jā, ar to trešo. es vēl netiku, bet es saņemšos tā, jā. Tātad, 3 vārdi, ar ko tev asociējas vārds filma. Darbs, nepaklausīga komanda, brīnišķīga komanda. Super, paspējām. Tātad 1 punkts no 5 ir nopelnīts. Carmen? 3 sarkaņi, wow. 3 sarkaņi augļi. Tomāts, zemēne, ķirsis. Super, 2 punkti nopelnīts. Vai tas jo tomāt, jo jūs varētu prasīt, kāpēc tomāts? Bet ir romāts par to, tāpēc tomāts ir. Tomāts ir oga, jā. Jā, nevis jā, dārzums, jā, kā jā, citiem šķiet. Jā, lūdzu, paldies. 3 lietas, kas tevi interesē. Mūzika, kīno, deja. Super. Tātad, cik punkti es jau... 3 punkti. Tā, pēdējais jautājums. Nosauc lūdzu 3 vīriešu vārdus. Kristiāns, Oto, Kristofers. Super. 4 no 5 punktiem ir nopelnīti pilnīgā vakarā. Yeah. Adriāns Rozes kontā viss ir iebiruši. Varbūt kādreiz pārvērtīsies tomātos. Naudas izteiks. Nē, tikai augļos. Tikai augļos notiek balvu sniegšana. Zemenes ķirši ir brīnišķīgi. Half Moon Runner kompozīcija Come in the Afternoon ir nākamā dziesma, ko mēs dirdēsim no tevis atnestījām. Kāpēc tā? Jā. Half Moon Run iepriekšējais albums, ja nemaldos nosaukums, bija Dark Eyes.
Tas bija albums, kur es esmu skandējis uz riņķi tiešām neskaitāmas reizes, un tas ir albums, kur klausoties es sarakstīju Rīgas kungu scenāriju uzmetumu un, un īsfilmas scenāriju, ar kuras piedalījos Lietuvā, Lietuvā konkursā. Līdz ar to tas ir, tā ir mūzika, pie kuras man ir pagājuši gadu ļoti labi rakstījies. Un arī Adriāna Roze šajā pirmdienas vakarā ar piecām dziesmām Adriāns iemojas pie mums šeit pilnīgā vakarā. Vai ne tā? Forši. Tieši tā. Un tādēļ šajā brīdī mums interesē, kur mēs varam sekot līdz taviem projektiem? Nu, kur? Nu, kaut kā jau viņi uzpeldē. Kaut kur uzpeldēs. Kaut kā jau sociālais tiklis viņi parādās. Protams, ka vienmēr kaut kas tiek informēts par to, par sabiedrību tiek informēta Facebookā un Twitterī. Bet Rīgas kungiem ir sava mājaslapa Facebookā. Tā kā tajā brīdī, ja Rīgas kungus filmu rāda kaut kur Rīgā vai Latvijā, tā kā to mēs arī vienmēr cenšamies informēt cilvēkus un savukārt, nu, ja kādam ir kāds liekas lapu pūtais kāds kārtējo reizi un ir gatavs izpalīdzēt māksliniekiem, tad parasti es to lūdzu Twitterī vai Facebookā, jā. Un kas tad ir tagad pats tuvākais, kas mums jāgaida no tavas radošās darbības un vai Rīgas kungiem varētu būt turpinājums? Jā, par Rīgas kungu turpinājumu man ir vairāk prasījuši, jo skaidrs, ka ja mēs filmētu daudz ilgāku laiku, jo vienkārši mums bija laika ierobežojums, mums bija viena vasara, kurā tas viss bija jāsfilmē, jo novembrī bija jau paredzēta pirmizrāde Splendid, kino Splendid Palace, līdz ar to mums vienā vasarā bija viss jāsfilmē, bet materiāls ir ļoti labs, sadarbība ar kurjeriem ir brīnišķīga, mēs joprojām sveicināmies un sazināmies, un viennozīmīgi tur sanāktu filmatrāžu filmu, bet laiks rādīs. Man liekas, ka lietas kaut galā notiek tā, kā tam ir jānotiek. Un vienkārši sakrīt mistiskā veidā, es nezinu, vai to saukst par zvaigznēm vai par likteni, bet lietas notiek tad, kad tam ir jānotiek. Un ja tu tiec kādu projektu mēģini, ļoti mēģini īstenot, un vienkārši neviens netiek, un visi ir aizņemti, vai vienkārši nav. Un tad kāds laiks paiet, un vienkārši cilvēki paši piesakās, un viss sanāk kopā. Tieši tā arī bija Bandmaster videoklipa, tas ir tas, kas tagad tuvākais būs, ko var gaidīt ar nepacietību, jo komanda bija brīnišķīga, vienkārši lietas sakrita pašas par sevi, brīnišķīgs operators Gats Grimbergs, kurš man ļoti palīdzēja ar visu vizuālās idejas noformulēšanu. Cintīs Sīliņa horeogrāfa, kurā ir ļoti liela nozīme šajā videoklipā, jo šis ir klips atkal ar lielu daļu horeogrāfijas, ar deju, kas atkal ir mana sirds lieta. Protams, pati grupa ar Bandmaster, man vispār brīnišķīga sadarbība, jo Bandmaster sarakstīja vienu no skandarbiem arī filmai Rīgas kungi, proti sākumā pirmais skandarbs, kas ir, tas ir Bandmaster skandarbs, un iepriekšējo videoklipu es samontēju Bandmaster no šīs filmas fragmentiem. Tā kā vienkārši šī videoklipa gadījumā jā, lietas ir notikušas tā, kā tam jānotiek. Super, un gribēju vaicāt arī, vai tu tiki pie savas rācijas? Vai tev vēl nepieši? Jā. Es tiku pie rācijas, un es filmēšanas laikā, Rīgas kungu filmēšanas laikā arī pārliecinājos, ka esmu absolūts topogrāfiskais idiots, jo es biju briesmīgākais un sliktākais stūrmans, kāds vien var būt, jo mēs braucām, mēs dažādos veidos mēģinājām noķert velokuļus, kas bija ļoti izaicinošs process, mēs braucām gan ar mašīnu vieglo, gan ar kabrioletu, gan ar busiņu, un vienā brīdī mēs pat štropējām, ja piesējām operatoru pie motociklista. Viņš filmēja velo, kur ir no motocikla, kas bija diezgan tāds baiss brīdis. Nervu kutinoši. Tas bija diezgan nervu kutinoši, es kā cerēju, ka esmu piesējusi viņu pareizi. Un tajā brīdī, kad operators filmē un skaņu režisore un filmas līdzautore Anete Vanaga bija šofers, un es sēdēju blakām, es esmu pie rācijas, un man puiši saka, kur viņi ir. Un es saprotu, ka es esmu absolūti idiota, tāpēc, ka es nesaprotu, kā mēs varam nokļūt pareizajā punktā, un tad man operators Juris un Aneta reāli glāba šajā situācijā. Tā kā man ir vēl jāko mācīties.
bet es sapratu, jā, ka šoferis nav manis laikam nekāds. Sarunu mēs noslēdzam ar Rainwolf kompozīciju. Are you satisfied? Kāpēc tad šāda izvēle? Nu, tie savukārt ir tādas atmiņas par manu vētraino roka pagātni. Nu, man, jā, ģitāra un draivis, tas ir arī tāds mūzika un skaņas, kas mani uzrunā un jā, ir tāds ļoti tuvs, jo tas ir tāds, es nezinu, vai jūs vēl atceraties, bet bija kādreiz sensinos laikos tāda lieta kā vecrīgā veldzīte, proti šis laukums, kas ir pie Krievu drāmas teātra, tā bija vieta, kur pulcējās metālisti. Un vienu īsu brīdi. Arī tu tur pulcējies? Jā, arī es biju veldzītes godpilns dalībnieks. Un tas bija laiks, kad es dziedāju grupā ar nosaukumu Easy End. Iespējīgi. Jā, tā ir man tumšā pagātne. Burtiski tumšā. Tā ir tumša un smaga pagātne. Adriāna Roze ciemos pilnīgā vakarā šajā pirmdienā. Liels paldies, ka atradu laiku atnākt pie mums. Paldies jums abiem. Un lai viss iecerētais izdodas. Paldies. Paldies. Tu klausies 5 LV.